Energia! É o Joe Klaus, cara! Chuta! Agora, 3 minutos, gravamos os juros bem em cima. Astor, Vivi. Vivi, Lias. Sérgio, para ser boa. Sérgio, novo. É isso que está com a sua, não tem tempo, né? Jau par soli esam tuvāk labākajam četrniekam.
nepārdzīvojiet ļoti, tomēr pusstundi jums bija iespēja kārtīgi uzslidot, parādīt savu mēsdarību, ne tikai pretiniekam, bet arī saviem komandas biedriem līdzekļiem.